Pagājis nepilns mēnesis kopš Rīgā Juglas dzīvnieku patvērsmē ērti iekārtojušies gan dzīvnieki, gan patvērsmes darbinieki. Taču visu patvērsmes būvniecības laiku norisinājās arī tiesu darbi. Ar dzīvnieku klātbūtni nav apmierināti uzņēmēji un zemes īpašnieki, kam patvērsmes apkārtnē ir lieli uzņēmējdarbības plāni. Šodien tiesā starp patvērsmes zemes izīrētāju Rīgas domi un uzņēmumu SIA AGN tika noslēgts mieres līgums. Lai uzņēmēju savas zemes un dzīvnieku patvērsme Rīgas pašvaldības īpašumā varētu mierīgi līdzās pastāvēt, suņu dienas ritmu turpmāk noteiks uzņēmēju sastādīts režīms. Ilgāk par 6:00 vakarā neviens no rējējiem ārā uzturēties nedrīkstēs, vienīgi karstās vasaras dienās suņi varēs baudīt brīvsoli, uz auss likties viena panorāmas laiku. Skatoties no visām pusēm, gan no pašvaldības, gan no dzīvnieku patvērsmes puses, es domāju, ka no visām pusēm, kā arī no SIA AGN puses, tas viss ne tikai optimālākais, es domāju, ka arī tas pareizākais lēmums, kas tika pieņemts pirms tiesas, vienojoties ar visām trim pusēm. Kaut arī tiesas process noslēdzies, strīds joprojām nerimstas. Mieres līgums uz papīra neesot tas pats, kas mieres līgums realitātē. Kopā ar Rīgas domi mēs veicam detālu plānojumu 20 hektāru plašai teritorijai, tieši blakus šajai dzīvnieku patvērsmei. Un šeit ir plānotas pamatā daudz dzīvokļu, dzīvojumās mājas un citi sabiedriski objekti. Un šis garais izlīguma process būtu bijis pilnīgi liekas, ja būtu sākotnēji ievērots likums un būtu notikusi būs sabiedriskā apspriešana. Es gan domāju, ka Nagliņkungam, kurš tik ļoti bija nobijies par suņurējām, kas varētu apdraudēt nākotnes pīļu, iemītniekus, vai viņš ir nodrošinājies pret to, ka zāģētavas troksnis neapdraudē šo nākotnes iemītnieku mieru, kas, man liekas, ir vēl trakāks troksnis. Uzņēmēji arī panākuši, ka pat, ja Rīgas domai piederošā zeme tiks atsavināta, vienošanās noteikumi par patvērsmes darbības režīmu būs saistoši arī nākamajiem zemes īpašniekiem. Dzīvnieku aizstāvi teica, ka ir noguruši no ilstošās cīņas un vēlas mierīgi turpināt pildīt to, ko sauc par savu misiju. Šis ir, protams, ļoti, ļoti nozīmīgs 5 gadu, teiksim, ārprāta noslēgums. Madara Rudzīte, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.